Šī gada agrā pavasarī aizsākās Popas estrādes atzimšanas stāsts. Vispirms vairākas talkas pulcēja kopā Popas kalna draugus no tuvienes un tālienes, un pašu spēkiem estrādes teritorija tika atkarota dabai. Pozitīva artava šajā stāstā arī Latvijas mobilā telefona sniegtiem atbalstam. Biedrības Popas mūža iniciatīva atkal ieskandināt ilgi aizmirsto, bet unikālo estrādi, rīkojot pirmo dziesmnieku festivālu Vārti Kurzemē, guva visplašāko atbalstu LMT projektu konkursā Ventspils novadā. Man patīk skatīties uz šiem iniciatīvas bagātiem cilvēkiem, kur ir gatavi ziedot savu enerģiju, lai savu novadu, savu pilsētu padarītu labāku. Pateicoties LMT atbalstam, bija iespēja algot tehniku un cilvēkus, lai demontētu bīstamākās betona konstrukcijas, kas skatītāju vietās bija palikušas pēc veco koka soliņu nojaukšanas. Jau sākot pavasarī mūsu sabiedriskās aktivitātes, talkas, kas bija ļoti plaši apmeklētas, to procesu uzsāku. Un mēs spējām notīrīt to, ko spēja cilvēks savām rokām ar vienkāršiem darbrīkiem. Bet finansēt sabiedriskā kārtā degvielu, tehniku ir daudz sarežģītāk. Un līdz ar to šis LMT finansējums bija svarīgs, un mēs viņu izmantojam tieši vertikālo betonu konstrukciju demontāžai, un vēlāk mēs spējām uz šīm atlikušajām betonu konstrukcijām notīrīt uzaugumu un izvietot pārvietojums sēdvietas, pārvietojums krēslus, lai dziesmnieku festivāls varētu notikt. LMT piešķirtais finansējums bija 2000 eiro un sedza aptuveni 30% no līdzekļiem, kas bija nepieciešami, lai sakārtotu estrādi dziesmnieku un skatītāju uzņemšanai. Par pārējo parūpējās biedrība, kā arī Popas pagasta pārvalde ar pašvaldības atbalstu. Tiešām par tādām salīdzinoši nelielām summām tiek izdarītas pietiekoši lielas lietas, kas uzlabo vidi, kas rada pievilcīgāku apkārtni gan vietējiem iedzīvotājiem, gan tiem, kas apmeklē šīs vietas. Tā kā kopumā jebkura šī labā iecerē un šī ideja, kas tiek realizēta pašvaldībai, ir pietiekoši interesanti un saistoši. Taču cāļus skaita rudenī, un Popas mūža šobrīd var teikt, ka pavasarī dēstītais nesis augļus. Spītējot laika apstākļiem, kas netipiski augustam bija lietaini, Popas estrāde tomēr tika sagatavota dziesmnieku uzņemšanai un atkal skanēja. Latvijas mobilajām telefonām kā dziesmu un deju svētku ilgadējām atbalstītājiem mums ir patiesi prieks, ka projekta konkurss LMT Latvijai Ventspils novadā ir iedvesmojis un devis papildus impulsu atzīmes Popas estrādē pēc 20 gadiem. Vienojoties dziesmā, cilvēki vienojas domās un darbos. Mums tiešām prieks, ka ar LMT atbalstu Popē šogad bija iespēja uzņemt dziesmniekus no visas Latvijas, pulcējot klausītājus uz pirmiem dziesmnieku vārtiem Kurzemē. Lai izdodas turpināt iesākto dziesmoto tradīciju un stiprināt dziedāšanas tradīcijas novadā, lai notikumiem bagāts Popas estrādes atzimšanas gads. Dziesmnieki katrs uz savām mājām no vārtiem veda stāstu par vietu Kurzemes mežu ielokā, kalna galā, un ir iedvesmoti nākamajā gadā Popē tikties atkal.